Dziesmu un deju svētku 4. Dienā parādījušies jauni organizatoriski sarežģījumi. Svētku dalībniekiem daudz laika jāpavada garās rindās pēc ēdiena, savukārt pie pasākuma norises vietām atkritumu tvertnēs krājas līdzi paņemtā, bet mēģinājumos ienest neatļautā pārtika. Par to, ko dalībnieki drīkst ienest, svētku teritorijā vairāk stāsta Aleksandra Straume. Deju svētku mēģinājumā Daugavas stadionā pie teritorijas ieejas visvairāk redzamas izmestas ūdens pudeles. Par to, kādi ir aizliegtie produkti, no svētku rīkotājiem informācija bija. Un kaut arī šis temats ir īpaši aktuāls sociālajos tīklos, dalībnieki atzīst. Sarakstu ar to, ko var un ko nevar ienest, viņi ir zinājuši. Un ja kaut kas tiek izmests, tas somā atstāts nejauši. Tikko ienāca iekšā, man bija vakardienas pudele aizmirst izņemt, pilnīgi neattaistīt. Atstāja tikko pie vārtiem. Žēl. Tas tā aizmirsēt, ka ir iekšā? Aizmirst tiešām, kad, nu, man neko kā ir, tā ir. Mēs Ūsiņš dejojām pēdējās dienas arēnā Rīga, tur mums gan bija jautri. Tur viss kaut ko ņēma nost, piemēram, rosolus un pamatēdienas nedrīkstē ienest. Dalībniekiem teritorijā atļauts ienest produktus, kur nebojājas – riekstus, cepumus, batoniņus. Kā arī specializēto pārtiku, ja tas ir nepieciešams, un tukšas ūdens pudeles. Sviestmaizes, salātiņi, cita veida teiksim, produkti, par kuriem ir šis te lielais sašutums. Vispirms gribas atzīmēt, ka nevienos svētkos šādas produktu grupas nekad netika atļautas. Tas galvenokārt ir saistīts tikai un vienīgi ar veselības riskiem. Teritorijā ēdienu uzglabāšanas vietas nav pieejams, tāpēc ienestais ēdiens var ātri sabojāties. Dalībniekiem ir ierīkots ēdināšanas zonas, pie tām gan ir jāstāv pat stundu garā rindā. Esam jau arī ietestējuši, iemēģinājuši arī vietējo virtuvi. Pusdienas ļoti garšīgs īstenībā bija. Pārsteidzoši garšīgas. Mēģinājuma laikā satiekam arī dalībniekus, kur teritorijā ienesuši savus krēslus. Tas, tāpat kā lietussargi, ir atļauts. Pārbaudī, ko mēs ienesam, mēs esam tādi nu, ļoti uzmanīti no organizatora puses, bet nu, jā, mēs teicām, ka mēs nākam savu krēslu un mums ir gari mēģinājumi un jāapsēžas. Svētku rīkotāji gan piebilst, ka šā gada noteikumi gan nav nekas jauns, un tādi ar mazām niansēm bijuši arī iepriekšējos svētkos. Aleksandra Straume, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.